Repa eksperti ir klāt. Latvijā reps ir labs. Jā, bet jā. Ir arī slikts. Ir arī slikts. Ir, ne, jāpasaka tā, jāsaliek paplauktiņam Latvijas reps. Ir no kā? Zelta reps. Tas ir vecais labais Ozols rajons Gustavo labie vecajā gabu un tā tālāk. Tu likt Zelta ērā? STA, jā. STA, es ne, Zelta ērā likt PKI laiks, kā radio laiks. Es to liktu Zelta ērā. Okay. Es arī jāgūtīgi, jā. Ok, tad ir, protams, tad ir desas laiki. Kāpēc pa vidu ir desas laiki? Tas ir, kad saliek kopā. Baltmaiz un pa vidu desa, jā. Un tad ir, tas jau tad, kad HH radio reāli gāja uz leju, tad, kad visi šitie jaunie sāk parādīties. Katlu mājas reperi, kā Norberts agrāk dēvēja. Un tad, protams, ir podi. Podreps. Kur šis reps ietilps, to mēs uzzināsim pēc šī, kad mēs noskatīsimies. Jo šis ir reaction motherfucking videoklips pirmo reizi pēc 100 gadiem, jā. Kad pēdējo reizi šajā kanālā bija pēdējais reakcijums. Uz to pa daļu ir. Nē, es jautāju. Nē, tas bija to, kur tas librarian prank bija. Ah, librarian prank. Jā, es jautāju, kāds man pēdējais, kur tu heito? Tas bija labs viģīgs, tikai copyright mums uzlabā. Uzlaikam uz copyright? Jo. Nu ko, davai, aiziet? Davai, aiziet. Aha, nesludina narkotisko vielu un tad nevajag. Nauda, nevajag, nauda! Jā, nevajag tā. Nauda! Opa! Paga, viņa nauda, nauda tika? Šitā ir no ugunsgrēka. Šī ir no ugunsgrēka? Jā. Jā? Jā. Es neskatos ugunsgrēka, tāpēc I don't fucking know, man. O, man patīk, ka tur nauda. Ah, viņa... Ah, okei. Okay. Vīd. That was vīd, man. Jā? Yeah? Bet tā bija prosta... Es domāju, ka jā. Domāju, ka jā. Smukas kājas. Veicam frizūra krūta. Vienīgais, ko es varu pateikt, reiz man patīk, no. Productions audio. Productions vienmēr ir on point. Jā. A kur šis filmēts? Latvijā tas točina. Varbūt ir točina, bet nav. Nevar būt, tas nav Latvijā. Nē, šitas ir Latvijā. Nemūt, ir kurā vietā? Bija agrāk pie šitās tekurks. Prāmis ir, zini, kur pie krāmis? Tur, tur ir šitādi karuseli. Nopietni? Dzied. Man liekas, ka dzied, jā. Dzied, kā dzied. Kvalitāte, tas ir tas, ko var pateikt uzreiz. Jā, jā. Bet kvalitāte, tāpēc, kad šitas čoks, kas šlipā, viņš ASV... Es zinu, par to mēs parunāsim pēc tam, jā? Ok, vai. Varam. Ok. Vai repčiks. Sākas reps! Production. Tas patīk. Krūta frizora aicim. Labs, nu, flows on point. On point, on fire. Nice. Aijā, sanakojās, ne? Tas noder, ja nedariet tā cilvēku. Tas novedīs jūs pie tā. Nu, pirmais šitas šoks, nais, man patika flows, man patika tehnika, afigēna līnta. Es, nu, mēs tikko GTA igrājām, jā? Jā. Un Dāvis izskatās reāli kā mūsu karakteris. Vai ne izskatās, jā, tie māti čiste? Paga, pēc fanface karaktera, jā? Jā, online. Jā? Jā, īstenībā, jā, tik es vēl iedomājos, jā. Tie māti čiste. Nu, šis vairs nav. Nevar. Nē, šitas nav. Jā. Gadi, kad labi brīži, ja nav slikti vairs, bosī nav daikti un trēlērī nav mitrs gais. Man personīgi patīk, kā Rikmans skaita. Šitas čūs, jā, man arī man patīk. Man reāli patīk. Viņam lirikas ir, man teksts rītīgi patīk. Tu māk tā? Šitas šoks, jā. Tu māk? Vai tu tā māk? Vai tu tā māk? Nē. Ok. Mēs jau zinājām, bet mēs pārliecinājāmies. Jā, kamerā. Nafig liek plēst. Sāks viņa atdevu viņai. Nav dzīves par vairs dzīvu skoperiem starp buhariem. Štukam skats pēc gadiem. Salts man.
gaida, pēc tā visa viņa mana uzvaras garš dod karies. Cenes pacenes maini joslas ar biznesa klasu un dar savu lietu. Mega production. Novo. Kas nepieder man, tās nepieder pie lietas. Kā trīs ēks, hip-hop ikona, tas ir ceļš uz augšu. Ak, diez, ak, die. Tad kas ir šmars un naudu, ha? Jā, nice. Es varu pateikt vienu, klipā arī ļoti smuks meitenes, skaists. Jā, jā. Skaists. Bez tā neizdotos īstenībā. Jā, ļoti skaists meitenes. Meitenes, jāsaka atkal, kā mēs vienmēr sakam, ja ir meitenes, tad ir skatījumi. Jā, jā. Tā ir. Jā. Mums tiešraidēs pat tas pierādās. Jā. Ē, tā ir. Bet tas nav, tas ir labi tieši. Tas jau ir labi. Tas ir labi, protams. Ē, nu kāpēc? O, tas bija litieris vai konjaks? Kas? Tas bija konjaks? Jā, tas bija konjaks, jā. Ā, tad atgādina, kā mēs Henāru arī Heņāru palējām. Lējām podā. Jā. Podā reāli. Noteikti pagaršoņam bija tāds fuj, vērtīgi un izlējām. Jā. Jā. Arī interesants logo. Jā. Piedomā. Jā. Nice. Super. Ok. E, ko lai saka? Reps nemirst laikam. Jā. Nu ko, nosaukums SSB? Jā. Ko tas nozīmē? Es ir godīgi nezinu, ja godīgi, ko tas varētu nozīmēt. Es arī nezinu. Ja kāds zina, ko Siguldas starptautiskā bāze. Nē, moši karīt. Bet ja kāds zina īstenībā, ko tas nozīmē, moši pat pats, ja kontrafols šito skatās. Ierakstiet, gan jau viņi skatīsies. Ierakstiet, ko tas nozīmē īstenībā, labprāt zināt. Tiešām interesē. Ja moši kaprakstā ir rakstīts. Ir rakstīts. Šas paskatīsimies. Nav, ne. Nav. Tikai visi, kas strādā, visi durējais paziet, cik daudz cilvēku strādā. Jo, es tāku saku, karoče, pie conclusion nonāca. Jā. Nonācām, jā. Pirmais, ko var pateikt, reāli, ka kvalitāte šeit ir. Jā. Tas ir pirmais, kas reāli krīt acīs, tikai pēc tam pārējais tur lirikas un tam. Un nav tā, ka, tipa, vai ne, ja piemēram, nu, daudziem reperiem tā, ka video kvalitāte ir okei, okay, vai jā. Ne, jūs arī reakciju esat taisījuši. Mm. Piemēram, video kvalitāte ir daudz, jā. Bet tas pats reps un ir vienkārši čau. Uzreiz atsit to ten, to čuvaku, to šeiks kaut kas. Jā, kas tur ritīgi atmēdē repot. Tas bija tas. Productions vidikam labs, jā. Izcils, bet nu čuvaks galīgi nemācēja. Jā, bet es runāju par gan vidiks kvalitatīvs, mm-hmm. Gan arī skaņa ir kvalitatīva. Nu, es piekasos reāli pie skaņas kvalitātes un tam līdzīgām lietām. Un tikai pēc tam par lirikām un tāpēc es reāli īsti nemaz neiebraucu dziesmā. Jā. Es visu, uz ko koncentrējos, ir uz kvalitāti. Un tas bija amazing. Es pats redzēju Instagramā, kā Dāvis lika iekšā, nu, kā viņš studijā sēž, reāli miksē tieši. Jā. Tāpēc respect, man, respect! Šis bija ieguldīts iekšā. Jā, tas bija ieguldīts. Tā, jā. Nu, tu redzi, tu saki, ka tu audio seko, vai ne? Līdz man tieši, jā. Es viņus klausos, kad es rap klausos, man rītīgi gribas lirikā. O, tāpēc mēs tevi pasaucām, ka tu esi lyric man. LV Jarāns. Tāpēc, ka, piemēram, šitajā man patīk, kad... Ok, nu, var uztaisīt, vai ne, krūtu New School pesņu, pašlaik esi New School pesņās pontošana, vai ne? Jā, jā. Šitajā dziesmā nebija nekāda, nu, pontošanās cilvēks stāstīt, nu, reperi, izpildītāji stāstīt no savas pieredzes, jā? Piemēram, jā. Piemēram, tam otrais čals, kas aizmirst, kā viņam bija. Artūrs Rikmans. Oh. Un viņš reāli, nu... Aizmirst vārdu. Es aizmirst, ne, viņam Niks bija savādāks. Viņam rekur rakstīts vārdu. Niks bija savādāks, es neatceros. Es atceros, bet... Nu labi, kurš, piemēram, tam otrajam cilvēkam man patika, kad viņš reāli no dzīves, piemēram, viņš stāstīja, nu, ka viņš agrāk dzīvoja trēlerī ar trijiem vēl citiem cilvēkiem, viņam vēl draudzene bija, un kā viņš no tā ir nonācis, ka tagad viņš ir šeit, un reāli viņš, kad cilvēks kaut ko dara, reāli rekur ieguldu savu naudu šitādā produkšanā, un reāli es uzskatu, paies gads, divi, un lielākā Latvijas scēnā es uzskatu, šitas būs hip-hop lielākais projekts, es vismaz uzskatu. Šis parāda vēlreiz. Ja jūs gribiet augt, jums ir jāinvestē. Jā. Jūs nedrīkstiet žēlot līdzekļus savam sapni. Jā. Tad, kad mēs bijām vēl reperi, reperi, kad mēs sākām ar šito ten, tad viņi bija pirmie. Toreiz, manuprāt, viņus nesauca par kontraflow laiku. Kā 3F viņus sauc, tā arī man liekas. Nē, pagad, tad, kad sākās visu šitas. Kā 3F arī bija, man liekas. No pašiem sākumiem? Man liekas, viņiem bija vēl tas...
Zeitgeistī pīvēl tāds bija, es atceros viņam. Nu, bet, nu labi, nav nozīmes, bet tas bija fakt, tas bija tik daudz gadus atpakaļ, tad, kad es sāku bītus taisīt. Un viņi reāli man toreiz uzrakstīja, un mēs kopīgi mēģinājām kaut ko izveidot. Es man liekas, divas bītas esmu nosūtījis viņam. Viņi uzblieza uz tiem abiem bītiem. O, jā? Jo, jā. O, nu, jā. Tas bija tie bija whack times. Ai, ir tev saglabājušies ieraksts? Ieraksts man nav. O, dēmas. Ieraksts man nav. Dzirdēt. Bet man tie bīti ir saglabājušies, jā. Mm-hmm. Un, jā, nu, tāpēc ir saikne ar šiem čuvakiem, un tāpēc mad respect. Jā, tiešām respect. Nonāca tur, kur viņi tagad ir. Jo viņam jau toreiz bija saiknes ar ASV, un tāpēc mums toreiz likās, tas ir kaut kas crazy. Ka Latvijas scēnā ir kāds no ASV, un es atceros, daudz toreiz heitoja K3F, nu, Contraflow reāli, par to, ka viņi nu, reklamē to amerikāņu, to reper kultūru, jā, un šeit to nepieņēma tajos laikos. Es atzīšos, ka, piemēram, es klausījos agrāk, kad bija HH radio laika, es neteikšu, ka biju lielākais Contraflows fans, es nezinu, man vienkārši nesaistīja. Man nesaistīja, bet, piemēram, bija tas laiks, kad es reāli vispār latviešu hip-hop īsti neklausījos. Man nebija ko klausīties. Nu, okei, okay, atskaitot Rani Sedavāru, kad izdod ko dziesmu, es noklausos, protams, jo tie ir PKI čaļi, viņiem vienmēr dope stuffs ir. Bet iznāca Contraflows reāli, ar viņiem bija tas Miser, Riga State of Mind, vai ne, un tad vēl šitas. Jā, es vienkārši to kāpumu uz augšu un redzēju, tas ir next level rap. Tas ir next level shit uzreiz. Jā, es saku, nē, nu, es personīgi, man vienmēr, es arī viņiem esmu teicis, man vienmēr paliks sirdī tas Riga State of Mind, tas ir tas, ko es dzirdēju tad, ir crazy shit, un mēs arī reaction uzfilmējām uz to dziesmu, jūs variet pačekot un arī pačekot viņu kanālu aprakstā, un tur jūs atradīsiet, protams, vajag atbalstīt real main. Tieši tā, jo jāsaka tā, ne tikai viens cilvēks strādāja pie šī, ne tikai divi, ne šitai nebija nekāds vesels crew. Tur vesels bars ar cilvēkiem gribēja jums dot pēc labāko materiālu, un jums tas ir jānovērtē. Tur neviens visticamāk nedomāja par nekādām peļņām un neko. Vienkārši čuvak ieguldīja laiku un naudu tajā, lai izveidot kaut ko labu un palikt. Nē, nu viņi vienkārši zina arī, ja viņi ieguldīs darbu, būs tas production, nu, next level, tad arī būs rezultāts savādāk. Protams, ka būs. Mors kāds pamanīs viņus un teiks, negribiet man arī uzfilmēt, bet es jums gan maksāšu. Un līdz? Jā, bet nu, man patīk. Man patīk šī dziesma, man ir reāli no viņiem visfavorīts dziesma. Kā jau tu teici, tas, ko Contraflows tagad dod, tas ir... Jā. Tas ir... Tādēļ es reāli gaidu albumu, viņiem būs albums, es tiešām gaidu albumu. Tā kā jā. Jā. Labi, nu, es nezinu, nu, ja jūs gribat iečekot šo vidiku oriģinālu, jo mēs tur pļurgājām pa vidu daudz, aprakstā ir links. Variet iečekot, paskatīties un arī es ieteiktu arī abonēt, lai zinātu jaunos gabalus, kad iznāks un tā tālāk. Un arī iesaku, visiem music faniem iesaku piesakot viņiem Instagramā. Jā. Un Facebookā pačeku. Kāpēc? Nu tad vot paskatieties un tad jūs sapratīsiet, jo tur ir... Tur motivēties var. Jā. Tur var motivēties, jā. Kā čuvaki dzīvos. Jā, un ja meklējat viņu dziesmas, Bandcamps, tad citu, jā. Jā, Contraflows Bandcampā. Tur to arī var īstenībā ielikt iekšā aprakstā, tā kā mad respect. Jā, tiešām respect, luiši. Jā, jūs turpiniet turēt repu Latvijā. Jā, jā, būsim atklāti. Kad tu dzirdēji kaut ko Latvijas repā kaut ko tā? Nekad. Jā, es paši, tagad reāli uz pirkstiem var saskaidīt, kuri vēl nodarbojas ar hip-hop Latvijā reāli. Bet tu šitādu skanējumu esi dzirdējis vispār? Šitādu vispār? Es ne, šitas ir kaut kas new, fresh un next level. Nē, tu nedzirdi pantā. Jā, nauda man ir daudz. Nauda man ir kaudz. Tāpēc, jā, tāpēc ir real respect, tas ir respect, jā. Jā, pārdomāts kvalitatīvs darbs. Gan tekstuāli, gan audio vispār. Un ja jums patika, nospiediet laiku. Tieši, nospiediet laiku. Un pats galvenais vispār arī aiziet uz to vidāk, nospiediet laiku. Vajag atbalstīt cilvēku. Lai neizmirst mūzika, vajag atbalstīt. Jā. Un atbalstīt īpaši īsto. Latvijā bieži mūzika. Nu, Latvijā mūzika nav tas lauciņš, kas dod pa muti citiem lauciņiem. Jā. Mēs sūdus nereklamējam. Jā, Contraflows links. Linki tur lejā. Mhm. Ejiet iešķot. Jā. Tā kā tā? Sāc repot jārāt. Jau. Nerepo labāk visu. Visu pīsmē, brothers.